kopā Silviko tiek nodarbināti, ap, manuprāt, kad ir 70 cilvēki, bet šeit konkrēti Zaģetavā ir nedaudz pār 50. Tad mums vēl ir, kā jūs zināt, ražotni kocēnos, ja, un arī vēl ir, net pirms rūjienas ir, arī vēl otra mazāk Zaģetava. Nu, galvenā produkcija mums ir Zaģetava, lieta zāģi materiāli, tikai eglis. Šeit jau var redzēt, ka esam iepirkuši lielu uzkrājumu priekš pavasara. Pēdējā gada bijuši diezgan veiksmīgi, un tad esam daudz investējuši gan zāģbaļu mērīšanā, iekārtās. Esam pēdējos divos gados jau uzstādījuši zāģēšanas iekārtas, kas arī ir ražotas tepat Kocēnu novadā. Tā no malas izskatās, it kā, ka varbūt tas ir diezgan vienkārši, bet viņš ir salīdzinoši diezgan specifisks produkts, it kā skaitās. Pa visu Latviju tikai ir kaut kādi pāris uzņēmumi, kas to ražo priekš Japānas tirgus. Daudzi, ļoti daudz zāģēva un ražo zāģi materiālus, bet tieši priekš Japānas. Un tur ir kaut kāds, cik es zinu, tikai kādi divi ir. Un es domāju, ka tas ir viens, kas palīdzēs noturēties tos 20 gadus ir.